Jēkabpils sporta hallē jau trešo gadu tiek rīkoti muzikāli sportiskais labdarības festivāls Roks un hokejs. Tas norisināsies 3 dienas, no 15. Līdz 17. Augustam. Pērn pasākumā tika vākti ziedojumi Jēkabpils novadā nogalinātās sievietes bērniem, šogad organizatori atbalstīs citu cēlu mērķi. Mēs atkal rīkojam Roks un hokejs. Šogad šī te programma ir kļuvis daudz interesantāka un plašāka. Mūsu tematika šogad ir Ukrainas atbalsts. Vēlamies ukraiņu bērnus izraut no viņu ikdienas, kas ir viņiem dotajā brīdī dzimtenē, parādīt Jēkabpili. Pasākums stāksies ar starptautisko bērnu hokeja turnīru, kurā piedalīsies U12 vecuma hokejisti no Latvijas, Lietuvas, Polijas un Ukrainas. Pēc divām aizraujošām dienām turnīrs noslēgsies ar diskotēku uz ledus un halles tribīnēs. Pasākumā var piedalīties gan dalībnieki, gan citi bērni un jaunieši. Savukārt sestdien 17. Augustā 2011. Sāksies cīņa par Gunāra Meijera piemiņas kausu. Šogad par titulu sacentīsies 4 komandas. Pēc apbalvošanas 2017. Ledus laukumā dosies 2 zvaigžņotās komandas, lai demonstrētu neaizmirstamu zvaigžņu hokeja spēli. Sporta cienītāji varēs vērot aizraujošus momentus, ko rādīs visiem zināmi un iemīļoti hokejisti. Piemēram, Rodrigo Laviņš, Lauris Dārziņš, Mārtiņš Karsums, Kristaps Sotnieks, Aleksandrs Ņiževīs, Andrijs Džeriņš, Gins Meija un citi. Pie sporta halles bērni varēs izlaikāties piepūšamajās atrakcijās. Vakars noslēgsies ar grandiozu balli, kurā 4 baltu kreklu noskaņās uzstāsies Normunds Jakušunoks un Kaspers Tīmanis. Apmeklētāji aicināti tērpties svinīgi, akcentējot balto krāsu. Visi pasākumi, izņemot balli, ir bez maksas. Būs iespēja, ekskluzīva iespēja, teiksim tā, izdancināt zvaigznes. Večiem būs iespēja uzdot sevi interesējošos jautājumus zvaigznēm. Pasākumu atbalsta gan Jēkabpils novads, gan vietējie uzņēmumi. Kur jābūt nākamajā nedēļas nogalē? Jēkabpilī! Kas tur notiks? Roks un hokej! Kati Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidusdaugava televīzija.